Bija šonadēļ vēl viens tāds notikums, varētu teikt, kas īsti neiekļaujās šajā neskumjās, nepriekā, proti bijusī ministre Ramona Petrāviča ļāvās pikantai fotosesijai žurnālā Klubs. Es palūkšu parādīt nelielu ieskatu. Kreitus kundze, lai neizskatītos tā, ka mēs šeit divas dāmas mēģinām aprunāt trešo. Petrāvičs kundze izskatās lieliski, es uzreiz gribētu pateikt, bet man ir cits jautājums jums. Ko jūs prāt šāda te atkailināšanās no deputātas puses liecina par Latvijas politisko kultūru? Nu, vispirms te jāskatās, mēs varam divējādi skatīties. Mēs varam skatīties uz Petrāvičs kundzi kā uz deputāti un kā uz sievieti. Ja? Ja mēs skatāmies kā uz sievieti, tad daļēji šinī vecumā, ja mēs nonākam pie nepieciešamības atkailināties, kad mums ir aiz 50, tad tās ir zināmas nepiepildījums. Manā uztverē zināmas sievietes nepiepildījums. Kaut kas trūkst, man vajag sevi parādīt, lai es varētu nu, kā atkal pievērst uzmanību, ka es neesmu noziedējusi, ka es tā... Nu, tas ir mans viedoklis. Es kā saku, es tā skatos uz šo problēmu. Skatoties no politiskās kultūras, nu, tas ir principā nepieņemami. Tas ir nepieņemami valsts augstākajām amatpersonām, jo tas ir jautājums par tavu izpratni sabiedrībā. Ja? Mēs pat savā laikā runājām ar studentiem, kad par to, ka, piemēram, Amerikas kongresā drīkst būt, nu, tām parasti pieņemts ir nevairāk kā 5 rotslietas, ja? Kur auskari. Ja, un tas tiek skaitīts atsevišķi, ja, jo, un kā ja mēs arī paskatāmies, tu jūs neredzēsiet nevienu sievieti ar šūpojušiem auskariem, nu, pat kaila foto, tas ir cits pilnīgi jautājums. Pērlis ir pieņemtais, tas, ko var un atļauties, bet tas arī ir jautājums arī pašām mums par savu izpratni, ko es daru, kas ir mans darbs un kā, par ko man ir, kas es esmu priekš sabiedrības, ja, bet, nu, atceraties, Latvijā ir bijušas arī muļķu partijas, ja mēs skatāmies tā, arī jautājums par politisko kultūru, ja tu balso par muļķu partiju, tad tu esi tas muļķis vai tas gudrais jautājums par tādu. Bet šeit vajadzētu pārdomāt, un es domāju, ka varbūt teikt mazliet Petrāvičs kundzei patraucies kaut kas cits. Es jums teicu, ka manai vecajai mammai bija tāds teiciens, nu tam nu nav kinderštūbas. Jā, nu tie, kas vāslo, tie zina, tas tad bērni audzināt. Es pat nezinu latviski, man liekas, pat nevar tā īsti. Vienu vārdu tulkojumu nav. Jā, tā audzināšana. Es domāju, ka nevis nav audzināšanas pēc Rāvišas kundzē, pasarg Dievs, bet kad nav politiskā rūdījuma un izpratnes par to, kas ir politiķis un ko viņš pārstāv, jo tu pārstāvi valsti, tu pārstāvi sabiedrību. Ja? Un līdz ar to ir arī noteikts uzvedības normas, kas ir jāievēro un kā ir jāizturās pret to. Ja tev ir laiks nodarboties ar žurnālu Klubs, tad ir jautājums, kas tev ir parlaments. Otršķīgā vieta, kur tu atnāc, kā saka, vai tas ir pamata darbs un tu ievēro visus tos noteikumus, jo katrai darba vietai ir savi noteikumi. Un es pat nezinu, Saeima savā laikā pieņēma ētikas kodeksu, starp citu. Tur gan bija rakstīts lietas, par ko es teicu, kāds deputāts to dara, tad tas ir apkaunojums viņa mammai, jo tur bija rakstīts, ka nedrīkst spļaut, tur, ka nedrīkst nākt dzērumā uz Saeimu, ka nedrīkst narkotikas lietot Saeimā. To gan nevis Saeimas deputāti ievēro, bet tas arī tā gadās. Bet ir šī lieta par ētiku un morāli. Darīt jau var daudz ko, bet vai tas ir pieņemams, varbūt ir vēlētāja kategorija, jo ziniet, ir tāds... Nē, nu daudz uztver, tā ir tāda paštīksmināšanās, es gribētu teikt līdzīgi, tā kā mums bija 18. novembra apsveikumi, kur deputāti bija nofotografējuši paši sevi un ielikuši sociālajos tīklos, apsveicot mūs visu nu, ar 18. novembri. Nu, man tas likās nedaudz jocīgi. Nē, tas nav jocīgi, tas ir mazvērtības komplekss. Ticiet, man tas ir mazvērtības kompleks. Man vajag sevi parādīt. Citi mani nerāda. Man vajag sevi parādīt. Un to man savā laikā ļoti labi pateica viens mans bijušais kolēģis ar tādu teicienu, ja manis nav tur ekrānā, manis nav politikā.